Lazerstara līmeņrāža no kompānijas Nivel System. Nivel System ir Polijas uzņēmums, kurš tirgū darbojās jau no 2003. gada. Uzņēmums Nivel System savu produkciju oficiāli pārstāv Lietuvas tirgū jau 5,5 gadu, Latvijā un Igaunijā jau 1,5 gadu. Un uzņēmuma galvenais biznesa pamatvirziens ir augstas kvalitātes mērinstrumentu izstrāde un ražošana. Uzņēmums savu biznesu ir sācis ar optisko nivelieru piedāvāšanu tirgū, un laikam ejot, mainoties arī tirgumu, optiskajiem nivelieriem klāt pievienojās dažādi lāzerstara līmeņrāži. Šobrīd uzņēmuma klāstā ir gan lāzer līmeņrāži, gan optiskie nivelieri, gan lāzer tālmēri, līmeņrāži, kā arī dažādi aksesuāri šīm mērierīcēm, tai skaitā dažādas nivelēšanas sistēmas priekš traktora tehnikas būvlaukumos. Šodien mēs apskatīsimies viņu piedāvājumu tieši no lāzerstaru līmeņrāžiem. Varētu teikt, ka lāzerstaru līmeņrāžos Nivel System piedāvājumu ir viens no plašākajiem vispār tirgū. Un šo te lāzerstaru līmeņrāžu produktu klāstu varētu iedalīt divos tādos kā produktu segmentos. Vieni ir šie te lāzerstaru līmeņrāži ar mehānisko pašizlīdzināšanās mehānismu, kāds jau ir ierasts. Un otra grupa, kas ir tāds tā kā jaunums tirgū, ir šie te lāzerstaru līmeņrāži ar elektronisko pašizlīmeņošanās mehānismu. Un tā būtiskākā atšķirība šiem te lāzerstaru līmeņrāžiem ir tāda, ka mehāniskajiem precizitāte apmēram ir 2 mm plus mīnus uz 10 metriem, savukārt digitālajiem šī precizitāte jau ir 1 mm uz 10 metriem. Kā arī otra būtiska niance ir šī te fiziskā izturība pret triecienu. Ja, piemēram, gadās tā, ka jums šis instruments nokrīt zemē, tad šie te ar mehānisko elementu iekšā ir daudz vairāk pakļauti riskam tikt sabojāti vai arī izkalibrēties, nekā tas ir digitālajiem līmeņrāžiem. Bet gribētu uzsvērt vienu ļoti būtisku lietu, ka šie tomēr ir augstas precizitātes mērinstrumenti, un pret viņiem vajadzētu arī attiecīgi saudzīgi izturēties. Un apskatīsim tuvāk klāstu no šiem te lāzerstaru līmeņrāžiem, kas ir ar šo te mehānisko pendeli iekšā. Iepriekš tādā konfigurācijā, kuriem ir šī te gaismas prizma, nebiju redzējis. Vai nu tas ir līmeņrādes, kuram ir tikai viena prizma, šī te apakšējā, vai nu versija, kurā ir divas prizmas, kas veido šo 90 grādu leņķi, vai nu ir variants ar trijām prizmām, šī konfigurācija tā kā ir vairāk ierasta tirgu, un ir versija ar četrām prizmām, kur ir divas sānos un viena augšā, viena apakšā. Šie te mehāniskie lāzeri ir ar trijiem stariem. Ir sarkanā stara lāzera līmeņrādes, ir zaļā un ir zilā stara līmeņrādes. Tā kā piedāvājums šajā klāstā ir milzīgs, katram meistaram pēc viņa ierastajām vajadzībām un sirds patiks ir iespējams izvēlēties sev piemērotāko mērinstrumentu. Savukārt līmeņrāžu kategorija, kura jau ir šie te digitālie, respektīvi pašizlīdzināšanās notiek elektroniski, ir pieejamas četras krāsas – sarkanā, zaļā, zilā un violetās krāsas lāzerstari, kā arī visi ir tikai un vienīgi četru prizmu līmeņrāži. Paņemot rokās šos te mērinstrumentus, viņi atstāja tādu labu iespaidu tajā ziņā, kad ražošanas kvalitāte izskatās augsta. Šīs te dzeltenā daļa ir no plastmasas, savukārt melnā ir gumijota, ir ērti un droši viņus turēt arī slapjās rokās. Jāsaka, ka visi Nivel System ražotie lāzeri ir ražoti no augstas kvalitātes komponentēm, piemēram, lāzera diodes, tiek ražotas Japānā Toshibas rūpnīcā. Pirms katras no šiem te lāzerstaru līmeņrāžiem nonāk tirgū, viņi tiek testēti Nivel System laboratorijā. Uzņēmums lepojās ar savu unikālo iekārtu, kas sauc Octopus Prime 3D, ar kuras palīdzību ir iespēja notestēt un nokalibrēt šos te lāzerstara līmeņrāžus. Tai skaitā arī rotācijas lāzers. Visi šie te lāzerstaru līmeņrāži ir testēti un atbilst putekļu un mitruma aizsardzības klasē IP54, un Nivel System pieder arī vairāki patenti tieši mērinstrumentu izstrādē. Un ja mēs runājam konkrēti par šiem te lāzerstaru līmeņrāžiem,
tad Nivel sistēma, varētu teikt, ir pionieri, kuri ir izstrādājuši šo mērinstrumentu ar zilā stara lāzeru. Zilā stara līmeņrāžus Nivel sistēma tirgū prezentēja 2022. Gadā. Ar ko viņš ir labāk? Video beigās jūs redzēsiet nelielu eksperimentu, kur redzams ir tas, ka šis zilais stars šiem līmeņrāžiem ir visplānākais no visas krāsas līmeņrāžiem. Konkrēti šis modelis ir šobrīd ļoti iecienīts Lietuvas meistaru vidū. Savukārt, absolūti unikāls izstrādājums no Nivel sistēma kompānijas puses, patentēts un šobrīd šāds ir tikai un vienīgi šai kompānijai, ir violetās krāsas lāzerstara līmeņrādes. Ciešā sadarbībā ar Toshibas kompāniju divu gadu laikā ir radījis šo te violetā stara līmeņrādi un ir spējuši violeto staru iespiest iekšā šajā prizmā. Kā man stāstīja pārstāvi no šīs kompānijas, Japāņiem nemaz tas tik viegli nesot sanācis. Divu gadu nopietns darbs un ir rezultāts. 2023. Gada jaunums vispār lāzeru līmeņrāžu tirgū ir šis te violetais stars. Un visi uzņēmumu izstrādātie lāzerstaru līmeņrāži ir savietojami darbā ar lāzerstaru uztvērēju. Ir liels un plašs šo te lāzeru uztvērēju klāsts, un visi viņi ir ražoti Vācijā. Un visu, kas jums ir vajadzīgs, lai jūs varētu strādāt ar šo te lāzerstaru uztvērēju, ir ieslēgt mērinstrumentu šajā saucamajā pulsa režīmā, lai uztvērējs uztvertu signālu. Respektīvi šeit uz korpusa ir ieslēgšanas poga. Un tagad nodemonstrēšu, kā tas strādā. Šajā gadījumā, redzat, visi trīs šie te lāzerstara līmeņrāži ir ieslēgti stari, šajā gadījumā atspoguļojas uz šo te uztvērēju. Nekas nenotiek. Bet paņemsim, piemēram, violetā stara līmeņrādi, aktivizēsim, un mēs redzam, ka lāzerstara līmeņrādes uztver tieši violeto staru. Un šim uztvērējam ir iespēja aktivizēt arī trīs skaņas režīmu. Šajā gadījumā viņš signalizē tikai to momentu, kad viņš ir uztvērs šo te lāzerstaru. Tad ir otrs, kad viņš signalizē ar duālu skaņas toni, kur atrodas lāzerstars, vai nu uztvērējs ir jāpaceļ uz augšu vai jānolaiž uz leju. Un var uzgriezt arī skaļāk. Uztvērēji ne tikai uzrāda, kur šis te mērinstruments jums jāpaceļ ir uz augšu vai jānolaiž uz leju, bet viņš uzrāda arī šo attālumu milimetros, respektīvi, cik jums ir jāpaceļ viņš uz augšu vai arī jānolaiž uz leju, lai jūs viņu iestatītu attiecīgajā lāzerstara līmenī. Šāds risinājums jau ļauj izmantot šos te lāzeru mērinstrumentus daudz precīzākiem darbiem. Uztvērējs atspoguļo rādījumus gan no vienas puses, gan arī no otras puses. Visi Nivel sistēma lāzerstara līmeņrāži ir savietojami ar viedierīci. Lejuplādējot savā tālrunī vai, piemēram, planšetē aplikāciju, jums ir iespēja vadīt šos te starus no mobilās ierīces. Savienošanās ar šo te ierīci notiek ļoti ātri, jums nav jāiet nekādos tur uzstādījumos telefonu un jāmeklē kaut kādas Bluetooth konekcijas ar šo te ierīci. Viss, kas jums ir vajadzīgs, ieslēdzat ierīci, atverat aplikāciju, un praktiski jau uzreiz jums instruments ir savienojies ar šo te jūsu viedtālruni. Un kas ir ērti? Atverot vaļā, mēs redzam, vai instruments ir nolīmeņojies vai nē. Šajā gadījumā aplikācija rāda, kad ir. Arī šeit deg zaļa dioda zem šī te tāda kā līmeņa burbulīša, kad līmeņrādes ir nolīmeņojies. Tajā brīdī, ja mēs viņu sagāžam, var redzēt, aplikācijā iedegās simboliņš, kad leveling in progress, ja, kad notiek šobrīd šī te līmeņrāža līmeņošanās. Mēs runājam konkrēti par elektroniskajiem līmeņrāžiem. Tālāk mēs varam ieslēgt uztvērēju režīmu vai arī viņu izslēgt. Un šeit ir ar piktogramām apzīmēts, kur mēs varam, kā saka, uzklikšķinot, ieslēgt vai izslēgt šos te lāzerstarus. Kas ir interesanti, kad šos lāzerstarus, ja mēs slēdzam šeit no paša instrumenta, tad ir iespēja
vai ieslēgt vienu vai abus šīs te vertikālās līnijas. Ja? Varam ieslēgt vienu, otru vai izslēgt abas divas. Savukārt šeit no vadības pultas uz instrumenta mēs horizontālās līnijas varam ieslēgt tikai vainu apakšējo vainu augšējo. Savukārt no aplikācijas mums ir iespēja ieslēgt gan kā augšējo, gan arī apakšējo lāzerstaru. Vai tas ir vajadzīgs meistaram? Es nezinu, bet tīri tehniski šāda iespēja ir. Vai nu mēs varam paņemt un ieslēgt, piemēram, visus četrus, ja nu vai. Un viena no galvenajām lietām, kas manuprāt ir ļoti vērtīga tieši šajā te kombinācijā mērinstruments ar mobilo ierīci, ir tas, ka, piemēram, jums kādā projektā ir jānovieto šis te lāzers uz statīvu, kas atrodas, piemēram, nu, kaut kādi virs 2 metri no zemes. Un jūs gribat iet kafijas pauzē, vai arī, nezinu, uzpīpēt, vai arī aiziet pusdienās, vai varbūt aizbraukt līdz kādam būvmateriāla veikalam pēc kaut kādas vajadzīgas lietas. Un jūs jau esat iestatījis šo te lāzeru staru jums vajadzīgā augstumā. Protams, pakāpjoties uz kaut kādu soliņu, jums ir iespējams tikt pie šī te vadības bloka, un nospiežot pogu, jūs viņu varat izslēgt ārā. Protams, risks ir tas, ka jums šis te lāzerstars var nobīdīties attiecībā pret šo te sākotnējo iestatījumu, ko jūs esat veicis. Un atgriežoties atpakaļ, jums vēlreiz ir jākāpj un jāieslēdz šis te instruments. Savukārt mehāniskās pašizlīmeņošanās lāzerstara līmeņrādim, tas būs vēl grūtāk, tāpēc, kad ir jāpieliek fizisks spēks bišķīt, lai jūs instrumentu varētu izslēgt un tādējādi probmūtas laikā jūs iekonomētu šo te baterijas uzlādi. Savukārt, ja jūs esat savietojis viņu ar mobilo ierīci, jūs vienkārši atverat aplikāciju, nospiežat šo te lāzeru izslēgšanas pogu un jums lāzers ir izslēgts. Atgriežoties atpakaļ, jūs atverat aplikāciju, nospiežat un jums instruments atkal ir ieslēdzies. Un lāzers ar rādījums ir palicis tieši tajā vietā, kur jūs viņu sākotnēji esat iestatījis. Visi lāzerstara līmeņrāži nāk iekšā šādos te dzeltenos plastmasa koferos. Ataisīsim vaļā un pastīsimies, kas nāk komplektācijā. Nāk šādas te lāzerstara redzamības brilles, lai vieglāk jums gaišā dienas laikā ir saskatīt lāzeru. Tad ir šī te plāksnīte, kas jums palīdz vieglāk nolīmeņot dažādus metāliskus priekšmetus, piemēram, reģipša profilus. Tad standarta komplektācijā nāk šāda te augstumā regulējama pamatnīte. Tad nāk šādas divas plāksnītes ar mērskalu lāzerstaru uztveršanai. Tālāk komplektā nāk šis te kronšteins, kuram ir gan šis te āķis, kur jūs varat iekabināt piemēram pie griestu reģipšu profiliem šo noņemot nost. Šeit ir spēcīgs magnēts, kas jums ļauj atkal piestiprināt, piemēram, pie tā paša reģipša profila, kādā augstumā jūs vien vēlaties, kā arī augšpusē ir stiprinājuma vieta, kur jūs varat uzkārt, piemēram, uz kaut kādas skrūves, kas ir ieskrūvēta konstrukcijā. Ir iespējama augstuma šī te precīzā regulācija ar šādu skrūvi uz augšu vai uz leju. Lāzerstara līmeņrāžu stiprināšanas vieta, kā arī pašu pēdu jūs varat stiprināt gan uz standarta vītni, kas nāk visiem statīviem, gan arī uz lielo vītni, kas nāk jau, piemēram, optisko nivelieru statīvos. Pats mērinstruments ar mehānisko svārsta stabilizāciju. Un komplektā nāk šāds viens akumulators, kuru jūs varat ērti noņemt, nospiežot šo te pogu. Un akumulatora augšpusē ir USB-C pieslēgvieta, kur jūs varat lādēt savu akumulatoru. Komplektā nāk šāds te lādēšanas adapteris un arī lādēšanas kabelis. Un apstīsimies komplektāciju šiem te digitālajiem lāzerstara līmeņrāžiem, kas nedaudz atšķirās no mehāniskās stabilizācijas līmeņrāžiem. Taisam vaļā. Kā redzam, pats instruments, arī stiprināšanas kronšteins ir tieši tāds pats kā tiem modeļiem. Plāksnīte, šādas te plāksnītes stara uztveršanai, brilles, regulējamā pamatnīte. Bet būtiskā atšķirība ir tāda,
ka šis te lāzers strādā jau ar iebūvētu akumulātoru. Attaisam vaļā. Un šāds te nāk akumulators šiem te līmeņrāžiem. Kā arī komplektā nāk rezerves akumulators un šāds te lādētājs priekš šiem te akumulatoriem. Visiem lāzers ar līmeņrāžiem darbības bez uztvērēja ir aptuveni 30 metri, savukārt darbā ar uztvērēju līdz 70 metri. Esmu salicis trīs krāsas šos te lāzers ar līmeņrāžus. Attālums līdz sienai ir kaut kādi 13 metri. Aiziesim pastīsimies tūmā, kā tas izskatās. Kā redzat, violetais lāzerstars atšķirās ļoti. Pa vidu krusts ir zaļā stara līmeņrādes un kreisajā pusē malējais ir zilā stara līmeņrādes. Šādi izskatās no otras puses. Nu un ja runā par attālumu, tad šajā distancē zilā stara līmeņrādes saglabā visplānāko staru. Un šādi izskatās lāzerstari pilnībā apgaismotā telpā. Labajā pusē ir violetais, pa vidu zaļais un kreisajā pusē ir zilā stara lāzers. Ar visu šo te uzņēmumu piedāvāto sortimentu jūs varat iepazīties viņu mājaslapā. Links būs pievienots zemāk. Latvijā oficiālais partners ir Sijā Kongs, instrumentu nams, kas atrodas Jelgavā, vai arī geomarket.lv, kas atrodas Rīgā. Visiem šiem te mērinstrumentiem ir pilns servis, tai skaitā, ja jūs viņus nometat zemē, jums ir iespējams viņus gan kalibrēt, gan arī mainīt kādu no šiem te elementiem, ja nu sanācis viņus ir sasist. Tas bija apskats par Nivelles sistēmu ražotajiem un izstrādātajiem lāzerstara līmeņrāžiem. Uz tikšanos nākamajos video, lai jums viss ir precīzi. Čau!